puslīdz viss ir sataisīts. Jā, jaudīgi. Nē, nu, mēs esam 42 cilvēki šodien. Zviedrijā, ka es Jāņš svinēju akas tipa, kur tu Ligunis, kurs ir tava augstumā. Vai labāk arī. Malciņi te priekš visiem ir nolikti, vienmēr pieejam visiem. Arī svešajiem. Katru gadu atjaunojam taku apkārt maza mansim. Lai var baudīt dabu, tur ir bebru māja. Te, kur ir tā taka sākās visa. Te bija viens traks mešs. Šitien visi. Te ir no Rīgas ir atbraukuši cilvēki. Viņš atbrauc gadā vienu reizi vai divas reizes. Viņš atbrauc vienreiz pastrādāt uz šajiem. Vienreiz pamakšķerēt, bet viņš jūtās šeit piederīgs, jo viņš ir savu darbu ielicis. 3-4 tonnas tiek laist karp iekšā, lai varētu cilvēku braukt pie mums un makšķerēt. Katru nedēļu mums ir dežurants. Un dežurantam ir svētdienā obligāti noteikts, kad ir viss dīķim redz riņķī, kad ir balti maisi. Balzāmiņus, viss alīdz, viss balzāmiņus, lai redz. Mēs vēl ir gatavs vienkārši patusēt. Skatīju to Jumaras klintiņu, un pie Jumaras klintiņus tur šitā ir iepaizē. Nu, kur nu, aiznest? Es nezinu, kā viņi var tur aiznest tik tā. Bebrs biduši. Bebrs, Daugavpils bebrs. Bebriem glābšanas riņas tas. Gribas pabēģināt tā grāvjā. Es paņem. Bet, kad ņem, tev rīkīgi pārši netrēdzīt, ne? Labi, turpat liekas smuki, tā pārbauda, lai neapkrītīs viņķi. Un dezīšiem. Jā, ar dezīšiem. Viņš paresiet uz tuvāk pie ceļa malas noliekat. Tā, lai neapgāžās tikai. Turē. Labi, turpat liekat smuki. Tā pārbauda, lai neapkrītiņš riņķī. Uz gulbis sakoja. Jā, bet gulbis gribēja uzbrukt. Bija abi ilgi kādi pilmais. Jā. Amanda ir vienīgi pieredzi sabēļi. Šis trešais. Vai būs pīrādziņi uz kalniem, šitie te traucē, varētu tos kaut kā izrakt laukā. Nē, nu es. Citādi. Jānodemonstrēja piederumu, ar kādiem piederumiem mēs te strādājam. Viss apkārt būs visideālākā stāvoklī, jo tur pirms pildienām tika notīrītas viss tāpus, un tagad šitas būs lielis. Biru ciklis pie normāla grābas, jo pirms tagad grābas... Nē, tas ir nomnieka sagādātie. Jā, viņam ir... Ja bišķi visam mazs ar grābeklis. Nē, nomniekam ir nomnieks sagādāt. Tagad ir tāds riktīgs uz pāris metriem arī. Tas ir slinkiem. Gribas pabēģināt tā grāvjā. Es paņem. Bet kad ņem, tev rīkīgi pāris metrēdzīt, ne? Pāris ir pārējās. Atkrībās, kuriem jākas ir. Šīs kundze ir tas sarka no Anglijas pasūtīts talcinieks. Nu jā, nē, skatās. Vairot. Baby!
Thank you.
Neieskās. No vienas puses mēs tur tā kā taciņu kaut ko esam atjaunojuši, no otras puses reku uzbūvējām galdiņu un atjaunojām, tā vieta tagad ir labi iekārtot, tas ir līdz galam. Nu, galdiņš ir šodien no nulas uzbūvēts, tā tās kūpinātā ir šodien tapusi, ir reku malas viss. O, malas. Pilnīgi līmenī jums ir. Tagad dīdzēs tagad apanāšās ir atbraukusi mums televīzija. Šitās te malas reklai ūdens skalojās projām. Tur mums ir krastā, mēs atjaunojām laipas. Šķeldi ir izbērta, 4 kubi sanēsāti pa vietām. Ir tā uguns, kur vieta sakārtota. Ir savākti mēsli, tie ir jau nogādāti jau galā. Mums ir karjera, mums ir tālais gals, kur mēs bijām. Ir tā kā ir, nu, puslīdz viss ir sataisīts. Nē, nu, mēs esam 42 cilvēki šodien. Jā, tā kā ir jau daži jau palaisti uz pagalmiem strādāt, daži ir citos objektos, bet nu, zarus mēs nokurinājām, bija visi krūmi novākti, tā kā ar līgu vienojāmies, mums zēni palīdzēja nogriezt, tad tā ideja, ka tur uztaisīt kaut ko līdzīgu iekšā pastaigu mazai taciņai varētu būt runa. Kaut kāds zaļās klases variants, kad ieiet ar kaut kādiem uzdevumiem, bet tas ir nākotnes izdevumi. Principā ir tā, ka visi apkārt reka pretējā krastā var redzēt, tur ar šķeldu visi ieved iekšā, visi saveda. Tur ir ceļiņus atjaunojām, trubas ierakām iekšā. Un tad tā, no tā tad nosūcās, viņš pats jau nosūcās, nevajag jau aizrauties, tāpat jau viņš nāk un smukas sūcās to. Šitas ir tas, ko Ivars ideju noskatījā. Zviedrijā, ka es Jāņš svinēju akas tipa, kur tu, lai uguns, kurs ir tava augstumā. Vai labi, ziemā super. Viss tev, tava augstumā, un tev nav jāliecās ar visiem. Nu, tev vēl būs režģis augšā un varēs arī cept, bet nu to, kā uz šodien mēs to nestādījām pa prioritāti. Bet to mēs uztaisīsim kādā dienā. Un tā būs tā, ka tev pat nebūs vajadzīgs režģis līdz. Tu atnāc uzliec desiņas, pagriez, uzcep, noņem nost, galdiņu uzbūvējām, tā kā viss. Bet priekš cilvēkiem. Tas nav tikai priekš biedrības cilvēkiem, tas ir priekš visiem, jo principā tā viņš ir. Pat tie, kuri nekad mūžā nav kūpinājuši, tur ir to viss var aprakstīts, kā var savest kārtībā, kāpēc tam jāatstāj, kādā kārtībā ir. Un viss tiek filmēts arī. Un pa ziemu vēl sniedziņš bija uz laipas, cilvēki brauc jau cepa desiņas, jau tā kā, kā malciņi tepriekš visiem ir nolikti, vienmēr pieejam visiem, arī svešajiem. Viņi atbrauc tev ir paņemies malciņu. Šo zem kaut kādas 4 kompānijas, pat lielā tajā tenī augstumā ziem. Atbrauc. Jā, atbrauc noslaucīja un uzkūra un aiziet un viss notiekās. Un te Patrika Miskasts stāv, nu tīri teorētiski mēs tā kā šķirošanai nolikām, bet nu pagaidām vienu maisiņu atstāt. Nu vējuši tagad nu, ir jā, bet nu... Tas ir tas vējuši, kurš šeit, nu, vasarā viņš ir patīkams, kad tāds vējiņš ir. Jo principā tad, kad tu visi apsēdies un te tāds smuks, tā idille būs, kad zilas debesis un kas, un tu te apsēdies, pasēdi, uzkūpini, redzi. Tā jau dūmos obligāti jāstāv. Bet tagad būvējāt jūs paši, ja? Šitas ir... To visu paši mēs darījām. No, ledīsim kur? Braucam rekuru skatīties, kā mēs katru gadu atjaunojam. Katru gadu atjaunojam taku. Apkārt mazam ansim. Ar tādiem materiāliem, kas ir dabai draudzīgi, tas ir ar šķeldu. Beram šķeldu katru gadu, krūmus gadā 4 cērtam. Laipas tagad vīri paliek remontēt vēl un. Daram to, lai var atnākt jebkurš ar ielas apaviem, lai nav zābaki. Lai var baudīt dabu, tur ir bebru māja, tur ir putnu ligzdas. Lai neskarot viņus, lai tu mierīgi klusām var apiet un ar sausām kājām. Tur īstenībā visur ir purvs. Taka pa purvu. Nu, re, kur ir tā taka sākās visa. Te bija viens traks mešs, šitien viss liels mešs un krūmi. Un katru gadu mēs beram šķeldu. Un katru gadu saprotam, ka tā šķelda ir pa maz. Vienā gadā 8 kubus, tad nākošā gadā jau ir jau 12-14 kubu uzbērti. Un to ar rokām un maisiem nesam iekšā, lai ir smuki, lai ir forši iešana. Lai var, nu, ar augstpapēšu kurpēm nevar ienākt, bet ar normālām vasaras iešķūcenēm mierīgi var tikt šajā.
Te ir no Rīgas ir atbraukuši cilvēki. Viņš atbrauc gadā vienu reizi vai divas reizes. Viņš atbrauc vienreiz pastrādāt uz šeit, vienreiz pamakšķerēt, bet viņš jūtās šeit piederīgs, jo viņš ir savu darbu ielicis. Te. Un tas mums priecē, kā vietējos. Labdien, labdien vēlreiz. Man liekas, šī reku vīri, jūs tā filmēs visu, kā jūs uz jūs strādājat. Filmē jau, ja? Tā, labi, tā, pagaidu. Upucējamies, sakrāsojam lūpas. Jā. Līmeņi rādi. Mums visu līmeņi rādi. Dīvēts albumu, jā. Jā, un tad reku var uzfilmēt mūsu pensionāru brigādu. Kas ir neizpīstos pasārēm. Jā, pirmo, tad, kad sākām apsaimniekot, tad bija tā, ka mēs vācām tikai mūsu. Mēs neko nejūt labi iekārtos, ka nekā nedarījām, mēs tikai vācām miskas. Man nav fotogēnisks mūris. Tas nekā saldi. Jā, nu, bet te vīri ir tagad iesiluši strādā kādu tur pīrādziņu. Nu, pīrādziņu tad viņš var atstāt kādu tēju vai pīrādziņu pēc tam. Vīri ir ļoti uzsiluši. Vīri strādā un, nepaēdīs pilniem vēderiem pats saprot. Nu, ko man vēl tev parādīt? Tā mēs te dzīvojam, redz, nu, apiet riņķī var tam trakam purvam. Ļoti daudz ir tā, kad vecāki, teiksim, brauc kopā makšķerēt ar bērniem un par to domāju. Tagad tikai doma rakstīt kaut kādu projektu, kaut kādu ūdens ar velospēdu vai vēl kaut ko, nu, kas viens otram netraucē. Aha. Šogad būs mums biedrībai divas satricības, kas mums ir parasti, tas ir atklātās biedrības satricības. Ko mēs rīkojam uz kārpu, rudenī rīkojam cukuru kausu uz līdaku, uz plēsīgo zīvi. Bet tas salīdzinot ir nekas ar to, kas būs sensas kauss tagad maija mēnesī. Rīko konkrēti Normunds Grabovskis, kas ir prominenta latviešu makšķernieku persona. Un tas ir atklātais Baltijas čempionāts fīder makšķerēšana. Un otrs satnicības būs jūnija sākumā, kas ir Latvijas čempionāts arī fīder makšķerēšanā. Tā kā divas ļoti lielas sacensības pie mums notiks šeit Rubenē mazāk. Pirmās sacensības ir 13, 14, 15 maijs, atklātais Baltijas čempionāts. Un otrs sacensības Latvijas čempionāts fīder makšķerēšanā ir 3. līdz 5. maijs. Nevis maijs, atvainojas, jūnijs. Jūnijs, 3. līdz 5. jūnijs, jā. Jā. Kas ir tā fīder makšķerēšana? Fīder makšķerēšana ir tāda lieta, kā makšķerē bez pludiņa, ir barotava. Barotavā ieliek barot, ieliek barību, galā ir āķis, iemet iekšā un skatās makšķerē uz spicīti, kā spicīti nokustās, tā vēl kārā un makšķerēšana bez pludiņa tā ir. Tā ir uz grūns, var teikt, makšķerēšana. Un kā nosaka uzvarētājs? Pēc svara. Cik kurš vairāk noķer zivis? Pēc zivju kopējā svara nosaka uzvarētāji. Un pozitīvi tas, ka sporta makšķernieki visi kā viens ir dabas draugi. Viņi nevienu zīvi nepatur. Visas zīves tiek pēc tam pilnīgi, 100% atlaist atpakaļ. Nu, atrādīja, kaut kāda zīves tiek auzētas, viņas paši kaut? Dabīgi nārsto zandarts, līdaka, karūsa, brekši, rauda, saseri. Tas ir dabīgais nārsts. Karps mēs pērkam. Karps mēs katru gadu vedam no seces. Kuri liela zīveaudzētā vedam karpu no seces. No seces mums ir laba sadarbība. Mēs vedam katru gadu, laižam 3-4 tonnas tiek laist karpi iekšā, lai varētu cilvēku braukt pie mums un makšķerēt. Un 3-4 tonnas? Jā. Un noķer tās 3-4 tonnas, noķer cilvēku brauc no visu malu malām, ķer un ved pie sīm uz mājām. Jo, nu, mums ir tā, tas, ka cenas ir demokrātiskas, teiksim, mums ir, nav nekāda pieņa tam visam pasākumam. Mēs strādājam savam priekam, lai mēs varam arī vakarā pēc darba te patās atbraukt un pamakšķerēt un noķert to zīvi, teiksim. Tā kaut kā, jā, un tad līdaks vēl laižam iekšā papildus, jo līdaks arī ļoti rudenī cilvēku mīl ķert. Viņas dabīgi nespēj sevi ataudzēt tik daudz, tāpēc mēs līdaks
Es smējos, mēs pagājušajā gadā iegaidām līdakas tik daudz, cik Burtnieku ezerā ielēdām. Mēs pa savu naudu ielēdām tik pat, cik valsts naudu ielēd Burtnieku ezerā. Šeit ielēdām līdakas naudu. Kur jūs ir dabūjāt to baigi? Kur? Viņš izpildēja kaut kur te, jā? Jā, viņš tad neiens līdz turienies. Nu, kaut kur jau krastā viņš tiks tas baigi. Nē, nu, kaut kur jau. Tas šitam stāpsmets. Ā, nu jā, un klik tur iekšķi. Nu, nenoturē ielēdām. To jau jāuzkap, ja viss jau gatavs. Vai iedom vēl divus dēļus? Tur reku jāieliek vēl starp. 1, 2, 3. Viss tas ir pie malīņas. Viņš izžūs un viņš pēc tam būs tā patās atkal lietojums. Materiāli. Jā, bet teiksim tā kārtība ir tā, ka katru nedēļu mums ir dežurants. Un dežurantam ir svētdienā obligāti noteikts, kad ir viss dīķim redz riņķī, kad ir balti maisi. Tur tiek musors mēs un kaut kur metājās un tad arī viss tiek katru nedēļu, katru svētdienu tiek uz zālu konteineru aizvest. Mēs esam aktīvi 70 uz šobrīd, bet tā biedrībā ir ap 90. Ir kaut kas uz ārzemēm aizbraukuši, viņi nav neviens atskaitīt no biedrības. Viņš atkal atgriezīsies, nomaksās savu gada maksu un teiksim tā, nu 60% ir te vietējie. Rubene, kocēni, no kocēniem arī īstenībā diezgan daudz ir biedri. No Valmieras ap 20% un tad ir 20% ir no visas Latvijas. Jā, reku ir tas, ko plējas turiet savā. Nu jā, bet zini, kas ir tādī mužas galā, kam tā māja, un tā kā ir pilna tā kur. Nu, tak vairāk paņemat. Noteikti tāpat atnākuši, noteikti. Balzāmiņš, visu līdz, visu balzāmiņš, lai redzētu. Mēs vajag atnācis vienkārši patusēt. Mēs tieši nofilmēsim tagad. Ar to arī sāksim. Jā, Ir, jau notestējām. Pirmajām paņemt, jā. Mēs jau oranžu aizgājām lejā, vēl divas riepas iznesām ārā. Tā vēl riepas ir pavisam... Bet es iedomājos, kur ir doma vienu riepu, es gāju skatīt to Jumaras klintiņu, un pie Jumaras klintiņas tur šitāte riepa aizē, nu kur doma? Kur prāt? Nu aiznest, es nezinu, kā viņi var tur aiznest tik tālu, riepa līdz turienai. Bebri biduši. Bebri, Daugavpils bebri. Bebri un glābšanas riņas tas. Jā, XL-ā! Yes! Arī es sapratu! Šitai ir foršāks, šitais te materiāls. Šitais ir labāks, goču pendel. Jau paigi mazā! Jā, man tas bija tā, ka sastā klasē man derētu varbūt. Nu labi, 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 es jau varu iet šī. Neuzdaudz otrādākie. Tā ir tā sievieti nekonsultējis, viņš man neprasīja neko pa izmēriem un tādām. Viņš nebļausies, tā redzēšu kāpēc.